Bet jau no vakardienas Latvijas teritorijā un Baltijas jūrā norisinās Vācijas jūras spēku organizētās startautiskās militārās mācības Northern Coasts 2023. Mācību mērķis ir trenēt un pilnveidot jūras un sauszemes un gaisa spēku savstarpējo savietojamību un operāciju integrāciju, kā arī jūras netiešā uguns atbalsta pieprasīšanas procedūras. Šīs mācības organizētas jau no 2007. Gada un šogad kopā ar Latvijas karavīriem un zemesargiem tajās piedalīsies aptuveni 30 kuģi, zemūdenes 15 gaisa kuģi un vairāk nekā 3000 karavīru no 14 pasaules valstīm. Nu, no 2007. Gada dalību valstu ziņā tas bija mazākas mācības, reģiona ziņā tas arī bija daudz mazākas. Ja. Šāda tika vērienība mācību dalībā, man liekas, ka ir pirmoreiz. Ja, šis ir tāds nu, nopietnākais šo mācību vēsturē, nopietnākais pasākums. Līdz pirmdienā Rīgas brīvostā ieradīsies 26 sabiedroto kuģu karavīri un mācības norisināsies līdz 24. septembrim.